teikt, man mīļie draugi, Kino mīļi, šodien mēs parunāsim par Krievijas jauno filmu Humorists, jeb krievis jumorista. Šis filmas režisors ir Mihails Idols, kuru gan mēs parasti pazīstam citā amplua, proti viņš ir scenāriju rakstnieks. Un šī faktiski, es to nevaru apgalvot 100%, bet man šķiet viena no pirmajām viņa pilnmetrāžas filmām, kurā viņš ir arī režisors. Protams, liek teikt, ka viņš arī šīs filmas scenārija autors. Idejas saka, ka to sarakstīs scenāriju pa gandrīz 10 dienām, taču viņam bija nepieciešams vispār uzņemt šo filmu liels sagatavošanās darbs, un viņš saka, ka viņš ir ļoti, ļoti daudz materiālu vispār izskatījis, izlasījis. Skaties, piemēram, Mihaila Žvaneckova miniatūras Efīmu Smolinu, jā, un daudz stundas pavadīs skatoties Vakaru Smeha YouTube, ko es arī jums silti iesaku. Tomēr viņš atzīst, ka viņš nav izvēlējies kādu vienu tēlu, bet gan ir izveidojis pavisam fikcionālu tēlu. Tātad uzmanību, šis komiķis, par ko ir filma, nav autobiogrāfisks tēls. Bet gan fikcija, balstīties, saprot, uz vairākiem komiķiem. Ļoti, ļoti interesants fakts, kur dēļ vien ir vērts aiziet šo filmu, ir tas, ka tā ir uzņemta Latvijā. Jā, jā, 2017. Gada vasarā. Un Idovs vispār ir sajūsmā, es saprotu par Latviju, viņš saka, ka tur ir fantastiska daba priekš filmēšanas, ka tā ir plastiska. Viņš saka to, ka Latvijā ir mazi attālumi un tas, kur ir ultraprofesionāli cilvēki. Filmēšana notika arī divos tādos incentos objektos Latvijā, kā tajā Brežņeva pierīgas villā un Līgatnes padomu bunkerā. Es tajā neesmu bijusi, bet zinu, ka tāds pastāv. Tātad filma arī sanās pati 1984. Gadā, tātad vēl pilnā sparā ritē padomu savienība, taču jau ar binokli, mēs varētu teikt, ir saskatāmas kaut kādas vēsmas, kaut kādas iekšējās nekārtības padomu savienībā. Tomēr visi tie cilvēki, viņi tomēr vēl cieši domā par to, ka padomu savienība pastāvēs daudz gadu desmitus. Tātad filmas varonis, kā jau noprotot, ir ļoti slavens komiķis, humorists, arī tā var teikt, Boris Arkādievs, kuram it kā no ārpus skatoties ir viss, viņam ir tātad skaista sieva, viņam ir bērni, viņam ir cilvēku pielūksme, cilvēki viņam prasa lasīt jokus, autogrāfus, pat tādi cilvēki, kuriem, kuri, tur vienkārši būs tāds filmā, tāds cilvēks, kas prasīs viņa jokus, šķiet, tas riktīgi ir ārpus saprātu robežām, ja? Cik ļoti viņš, teiksim, ir pieprasīts, tāpēc tas ir iekļauts filmā, lai parādītu pilnīgi crazy viņa pieprasīšanu, viņa, to, cik viņš ir pieprasīts, tā. Neskatoties uz to, ka viņam it kā viss šis ir, filmā ļoti liels akcents likt uz to, ka viņam pietrūkst brīvības, vai tā ir iekšēji, vai tā ir ārēji, vai apas kopā, bet filmā tas ir ļoti labi parādīts, bet man patīk tas, ka režisors mums to ar karoti nedēļa, viņš to tā kā dažādos, visādos aspektiņos mēģināja parādīt. Protams, tur bija viens, ka pats Arkādievs teica, ka visu laiku viens kaut kāds no drošībniekiem, kas viņam seko, lai kur viņš ietu, lai kur viņš parādītos, ka dienu gandrīz vai nakti. Ja? Tas ir tāds uzskatāmākais piemērs, bet citi ir vairāk tādi notušēti. Man tas patika, jo tas nepatīk īpaši kā karotu baro. Un viņš tagad cieš, pilnīgi fiziski arī cieš filmas laikā, līdz pēdējās 20 minūtēs viņš noraujas no ķēdes pavisam nepiemērotā brīdī, var teikt, vienā no visu nepiemērotākajiem brīžiem. Mēs varam teikt, vai viņš sajūt prātā, vai, piemēram, mēs domājam, viņš tieši varbūt apskaidrojas, vai jābūt kopā, ko lai es pasaku vēl, droši vien viss par filmas pašas sižeta līnijā. Vēl ko es varu pateikt, ka, kā jau teicu, filma ir uzņemta Latvijā, bet pašā filmā arī ir vairāki tā kā artefakti no Latvijas, interesanti. Tā kā tas Boris Arkādievs, viņš tā kā Jūrmalā, tad viņš atkal brauc atpakaļ uz Krieviju, viņš tā kā atved savai meitai dāvinā Lelīti, kas ir saģērta latviešu tautu meita. Tad viņš ceļ galdā kupinā to vistu, saka, ka tā tad no Latvijas, un arī filmā atskan ar labu nakti latviski. Ļoti poši.
Šī filma ir ļoti izturēta, ļoti laba filma. Protams, reizēm jāsaka, tā ir garlaicīga. Diezgan garlaicīga līdz pēdējām 20 minūtēm. Vai esat redzējuši filmu Dovlatovs? Tā ir pagājušā gada kritiķu augsti novērtētā filma par rakstnieku Dovlatovu. Arī ļoti līdzīgs vispār sižets, fantastiski līdzīgs arī par to, kā Dovlatovs cieš no šīs nebrīvības. Bet lai cik augstā kvalitātē ir arī šī filma Dovlatovs, arī viņa ir nenormāli garlaicīga, man bija grūti skatīties. Šī ir līdzīga. Viņa runā par augstām tēmām, labā kvalitātē, bet garlaicīga. Un vēl viena lieta, kāpēc es biju vīlusies šajā filmā, ir, ka, nu, ka tu esi filma, kuras nosaukums ir Humorist, tu gaidi, ka tu varētu bišķi pasmieties. Protams, ka tā varētu būt drāma, tā varētu būt arī traģēdija beigās, bet tomēr, nu, pasmieties vajadzētu. Bet šeit īsti tas nesanāk. Nu, izņemot varbūt pašās beigās, ja tur, kur viņš tur pilnīgi nepiemērotā veidā joko. Citādi filmā īsti joki neatskan, izņemot vienu joku par meiteni fotogrāfiju un pērtiķi, kur es īsti nesapratu, protams, tur bija tā kā norāde uz vienu uzvārdu, un to var kaut kā salikt kopā, bet nu, katrā ziņā tā viegli nevar to saprast, ah, es noklausos joku un tagad smējos. Tas tā nebija. Tas man pietrūka. Lai cik režisors gribēja uztaisīt tiksim, drāmu, nu, joks tomēr vajadzēja iekļaut. Nu, kaut vai lai publiku pievilinātu, lai arī publika, kas parasti neskatās šādas augstu intelektuālas filmas, aiziet noskatītos, ja, un viņai paliktu gan joki, gan arī šī nopietnā lieta. To gan varēja ielikt daudz, daudz vairāk, uzskat, palaist garām izdevība. Varbūt, katrā ziņā filmu es vērtēju. Par vērtēšanu vispār man bija vesela diena pārdomām, kā vērtēt šo filmu, jo no vienas puses viņa bija garlaicīga. Viņa neskanēja joki, līdz ar to es domāju, tā, es lieku 6 punktus. Ziniet, bet pēc tam, jo vairāk stundu pagāja, pēc tam, kad es noskatījos filmu, jo vairāk man viņa sāka patikt, jo vairāk es sāku saprast šo smalko domu par mākslinieku nebrīvību totalitāros režīmos. Arī, piemēram, tāda filma, kas tika nominēta dažādām augstām balvām, kā Never Look Away, ja, vācu filma, vāciski pateikšu, bija Werk ohne Autor, ja, kur arī esmu recenzējusi, šķiet angliski. Arī tur tas ir redzams ļoti labi, bet šeit tomēr tas ir daudz smalkāk parādīts. Līdz ar to, jā, jo vairāk laika pagāja, jo vairāk man šī filma iepatikās, mums viņai dod 8 punktus šobrīd. Es jūs brīdinu tā, tad, ka filma ir nedaudz garlaicīga, tomēr, ja jums ir interesanti redzēt padomju realitāti un redzēt labu intelektuālu filmu, šī noteikti ir filma, ko ir vērts redzēt. Es jums vēlu visu, ko vien foršu novēlēt. Mēs redzēsimies pavisam drīz. Čau!